Thank you.
Tāpat šeit lielajā ģildē ir izskanējis Kārļa Lāča jaunās simfonijas Krustaceļš pirmatskaņojums. Simfonijas, kurā bija izmantoti Imanta Ziedoņa vārdi un Bībeles teksts. Simfonijas atskaņojumā piedalījās valsts akadēmiskais koris Latvija, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris, dziedātājā Jolanta Strikaite, saksofonists Gints Pabērs, pats simfonijas autors Kārlis Lācis pie klavierēm un diriģents Māris Sirmais. Šobrīd Kārlis Lācis saņem ļoti daudz ziedu no klausītājiem, no publikas, tāpat arī Māris Sirmais un pārējie šīs simfonijas atskaņojuma dalībnieki Jolanta Strikaite un Gints Pabērs. Šobrīd klausītāju aplausis, ka ne tikai Kārļa Lāča mūzika, bet klausītāju uzgavilē arī mūziķiem, kuri piedalījās šī jaundarba pirmatskaņojumā. Un viņiem šajā partitūrā bija pat tiešām ļoti daudz to darīt. Rītvakar. Šī vakara koncerta programma skanēs arī Vidzemes koncertzālē Cēsis, bet šī vakara koncerta tiešraidi no Lielās ģildes nodrošināja skaņu režisors Varis Kurmiņš. Skaņu inženieri bija Aivar Štengelis un Gīnas Grīvans. Klasikas skaņu režijā strādāja operatore Gunta Slišāne. Bet koncertā notiekošo komentēju es, Ilga Auguste. Un skanot klausītāju vēlīgajiem aplausiem, es no jums pagaidām atsveicinos un mēs pieslēdzamies klasikas studijai Doma laukumā.